Piedāvā Latvijas Radio. Atbalsta Borisa un Ināras Tetereva fonds. Radioteātris piedāvā projekts Restarts. Latviešu teātra neuzminētās mīklas. Raidījumu ciklu Latviešu teātrim 150 vada režisors Rīgas Latviešu biedrības priekšsēdētājs Guntis Gailītis. Esiet sveicināti, cienījamie radio klausītāji un skatītāji. Latvijas radio teātra cikla, Latviešu teātra neuzminētās mīklas, jau 9. Raidījumā. Tēma ir ļoti plaša, sarežģīta, bet ļoti, ļoti interesanta un vajadzīga. Un šodien teātra studijā esam kopā ar teātra mākslas profesionāļiem, mākslas zinātnieci, Latvijas Mākslas akadēmijas informācijas centra vadītāju Ingrīdu Burāni, labdien. Leļļu teātra galveno mākslinieci inscenētāju Anitu Znutiņu Šēvi. Labdien. Teātra zinātnieka akadēmiķi Viktoru Hausmani. Labdien. Dailes teātra galveno mākslinieku scenogrāfu Mārtiņu Vilkārsi un mani Guntu Gailīti. Kā jau teicu, tēma ļoti smaga. Mēs esam runājuši jau pirms raidījuma. Materiāls ir apjomīgs, bet mūsu uzdevums šodien ieskatīties, kādi ir pirmie soļi teātra izrādes vizualizācijā, kādi ir kostīmi, cik tas maksā, kas ir tie cilvēki, kas to rāda, vai tas ir režisors, vai tie ir cilvēki no malas, kāds ir scenogrāfijas, kādas ir scenogrāfijas skolas Krievijā, Eiropā. Kas ir mūsu pirmie latviešu scenogrāfi, kādas ir izrādes, kādas ir fantāzijas, jo mēs jau zinām, ka teātrs bez, zināms, lielāks vai mazāks vizualizācijas šodien nevar dzīvot. Kādas ir tehnoloģijas arī tajā laikā, jo teātrs tas ir brīnums, kā teica vienā no raidījumiem Edmunds Frebergs, viņš teica, ko cilvēki gaida no teātra, viņi gaida brīnumu, skatītājs grib brīnumu. Un tuvojās jubileja, tātad 18. Gads, Latviešu teātrim 150 gadi. Un varbūt mazs solis atpakaļ, kad mēs atkāpjamies, un ir 68. Gads, ir īpaša likuma tā laika, Cariskā Krievijā ir nodibināta Rīgas Latviešu biedrība. Un ko viņi vēlās? Viņi vēlās veikt labdarību, dabūt nelielus līdzekļus priekš Igauņiem, un kā to vislabāk darīt? Spēlēsim teātri. Teātris ir mūžīgs, teātris mainās, dzīve plūst un mainās, un mēs nevaram novilkt divas līnijas, melns un balts ir pārēj no viena laika, ja kāda ir saistība ar sabiedrību, ar cilvēkiem, kas tie pat cilvēkiem. Bet svarīgi ir, kā latviešu scenogrāfija veidojās. Es gribētu lūgt varbūt Viktoru Kausmanu, kā mēs varam pafantazēt šodien par to pašu sākumu. Tātad Žulpa Bērtuls, zinam, aktieri, Rihards Tomsons. Kas tur bija? Skatos materiālos un ļoti pieticīgs materiāls. Kā tad šī izrādes vizualizācija notiek? Vai tur bija viens krēsls, kādi kostīmi? Redz, par to ir ļoti grūti teikt un īpaši jau man, jo no scenogrāfijas es diezgan maz ko saprotu. Kaut gan, man, ziniet, ir bijusi gluži laba skola, tai ziņā, ka es esmu Jelgavnieks, un pirmās reizes, kad es biju teātrī, man nācās skatīties Arvīda Spertāla dekorācijas, un tās man tā piesaistīja, ka īstenībā uz visu mūžu es paliku uzticīgs teātrim, bet Spertāls bija tas, kas to dzirksti iedeva. Par sākotni, mums ir, redz, par apmēram, kā aktieri spēlē, tas tā kā ir, nu, aprakstīts daudz maz, bet kāda bija skatu, tā, ka viņa bija šaura, šaura, nebija iekārtota, kā sākumā apgaismojumi man bija tikai sveces, elektrība vēl nebija, un vispār, jā, kādreiz, nu, bija kāda jauna dekorācija, ja, tad to īpaši jauna, nu, uzmālēta, tad to īpaši
to īpaši, īpaši reklamēja, kā jauna, jauna dekorācija. Tev, Gunt, laikam par Alnānu laiku arī ir kāds, kāds ieraksts, ja? Jo par Alnānu ir ļoti maz par tiem gadiem, kad viņš strādāja, jo kad ienāca Roda Ebelings, tad taču druski jau vairāk, ko varam uzzināt. Luize Skujeniece raksta par Alnāna pirmajām izrādēm un savās atmiņās viņa saka. Kādā gaišā vasaras dienā Vilhelma Tella izrāde norisinājās no visas apkārtnes saicināts publikas priekšā lielā lauku šķūnī. Skatuves dekorācija Zaļinskis, es nezinu, kas bija Zaļinskis, bija cirptis bērzus un lazdu krūmus, un meitas Ance, Dace un Čiepa bija no palagiem sašuvušas priekškaru. Aleksandrs Vēbers šķiet bija Geslers, jo viņš uz skatuves uzjāja zirgam mugurā. Bet zirgam visa šī ķemošanās un ākstīšanās bija garlaicīga. Mierīgiem soļiem apgāzis rampu, viņš iejāja publikai nolēmtā šķūņa daļā un pa vārtiem ārā. Bet Zaļinskis no skatuves skrēja viņam pakaļ un laimīgu Gesleru saķēris uzveda viņu pa citiem vārtiem atpakaļ uz skatuves. Tas ir no Alunāna pavisam jaunības laikiem. Zinu, Alunāns spēlē vārds teātri, viņam bija profesionāls aktieris. Tā kā, nu, mums ir interesanti, kur parādās kaut kur presē, kas tad tur ir bijis? Burans kundze. Jā, nu, tad varbūt man vajadzētu uzreiz pateikt, kāpēc es esmu atturīga tādos konsekventos spriedumos par tā laika scenogrāfiju. Jo pēc manas iekšējās definīcijas, un viņi var, protams, visādi variēt un papildināt un visādi citādi, tomēr teātrs ir vispirms telpa, tad kustība, tad aktieris un gaisma. Nu, un tad vispārējais, tur vispārējai izteiks mums līdzekļi, bet šie četri ir absolūti, nu... Pamats. Pamats, lai vispār teātrs notiktu, ja, tā tad telpa, kustība, aktieris un gaisma. Un no tām fotogrāfijām, jeb no tiem aprakstiem, kas ir saglabājušies, izveidot mums savā iztēlē vienalga, cik viņi nebūtu attīstīti, vairāk vai mazāk ticam priekšstatu par izrādes vizuālo pusi un kostīmiem, nu, es, man tā kā mēl neceļās tādus rezolūtus spriedumus izteikt. Bet ko es gribētu teikt, ka tas nenozīmē, ka mums vispār nav iespējams restaurēt tā laika ainu, un man, ja kaut kas ir nepieciešams no atsvaidzināt atmiņā, ja paskatīties kādu gadu skaitlību, ko es gribētu teikt, ka joprojām ir ļoti laba grāmata pieejama. Laiku pa laikam viņi parādās antikvariātos, tā ir Dzidras Blūmas pētījums skatuves ietērps Latviešu teātrī, kur tieši šis laiks, ko mēs šodien tā kā pieminam un par kur runājam, šeit ir ļoti godprātīgi, nu, faktoloģiskā materiāla ziņā aprakstīts un izpētīts. Tā kā tā būtu varbūt tas, ko es varētu pie šīs pašas sākotnes piebilst. Un arī to, ka tad, ja mēs ejam cauri uzreiz Alnānu laikam, ja ko, nu, Hausmaņa kungs, protams, pārzina perfekti, tad, nu, tad es uzreiz līdzās, es lieku, teiksim, Rozentāli, Purvīti, ja, kuriem ir... Jā, bet tas jau tālāk. Tas ir drusku tālāk, bet tālāk. Sākotne, tā kā Rozentāls saka, ka viņš ir bijis Latviešu biedrībā kā puika, ja, un nu, te, kā tie iespaidi krustojās, to mēs... Jā, bet viņš sāka, kā viņš kurī sāka dziedāt, un no tā radās viņa interese, par teātri, par glezniecību, un pēc tam, kad viņš bija Pēterburgā studējis, ja, tad viņš jau varēja parādīties kā gleznotājs. Bet vēl es gribētu lūgt Anitai un scenogrāfiem, kā jūs savā
pieredzē un savās studijās, teiksim, cik daudz jums tika mācīts un cik jums aizfantazējieties. Kāds tad bija tas sākums, teiksim? Mums ir abiem katram savs ceļš uz scenogrāfiju, uz teātri ir, un tie ir ļoti interesanti. Jums ir dažādas skolas, varētu teikt. Anita, lūdzu. Nu, jā, man ir Maskavas skola, man ir Dailes teātra skola studija. Un es personīgi domāju, ka tas pirmsākums ir ļoti cieši saistīts. Tie pirmie mākslinieki, viņi vairs nebija scenogrāfi, viņi bija vairāk dekorātori. Un ka tas ir ļoti cieši saistīts ar skatuves glezniecību, ar vienu no tādām mākslas skatuves mākslas formām, kas šodien ir izsīkusi. Jā. Un arī es pati kādreiz sāku Nacionālā teātrī kā dekorātori, un es ļoti labi zinu, ka gan Spērtāls, gan vēlāk tie meisteri, kas strādāja, mākslinieki, kas bija Nacionālā teātrī, ieskaitot arī Gunāru Zemgalu, mūsu izcilo mākslinieku, viņi visi ir sākuši kā dekorātori, tātad viņi ir nodarbojušies ar skatuves glezniecību. Kādreiz jau nebija tādas iespējas kā kompjūter grafikas, un nebija iespējas iespiest lielos prospektus, aizmugures, panorāmas un tā tā. Tālāk, nu, šodien tās iespējas ir varen plašas, bet to kādreiz darīja mākslinieks, dekorators. Un tātad pirmie tie skatuves ietērpi, tie bija jūs palaga tiešām uzzīmēti foniņi, kurus mainīja, kurus varēja iekarināt kaut kā primitīvā veidā. Nu, tā man šķiet, ka tas ir tas pats pirmsākums. Un vēlāk, ja mēs domājam, ka scenogrāfikā jēdziens, vismaz es domāju, ka neviens labāk par to nav pateicis kā Ilmārs Blumbergs, kas scenogrāfija ir domāšana telpā, tad šis jēdziens tālāk ir ļoti stipri attīstījies. Ja? Brīnišķīgi. Mārtiņ, kāda tevis tāda saskara? Faktiski arī gribēju to pašu, ko Anī teica. Ja, ka, nu, tas vārds dekorātors, viņš arī tajā laikā, manuprāt, to apzīmē, ka nu, telpas izdekorēšana attiecīgai situācija arī, lai uzdevums bija cits nekā šobrīd, ja, nu, ja vajadzīgs gals, tad viņš ir jāpiemeklē, un lai arī skatītājs saprast, nu, kur tas ir, ja tās ainas mainās no dažādām vietām, tad kaut kādī tā ir dekorēšana un vienlaicīgi arī ilustrēšana, es domāju. Jā. Varētu būt bijuši ilustrācija tam, kur notiek darbība, lai skatītājiem būtu, tā teikt, saprotams, kur tas notiekās, ja, un neko vairāk jau mēs tur arī spriest nevaram par to laiku. Nu, priešakarā mēs noveļās, ja kā mēs zinām pēc rakstiem. Ja, un, jā, nokrīt. Ja. Bet šajā ziņā interesanti ir tas jau, redz, ka toreiz jau retai izrādē tā dekorācija bija. Nu, tad kaut kā sakombinēja, jo ja bija jauna, viena uzmālēta viena, tad par to īpaši rakstīja, priecājās, jo nāca nākamā un vajadzēja kaut ko, jūs varat teicāt, ka nācās kaut ko vienkārši. Es domāju, ka sākotnē bija vienkārši situācijas nepieciešamība, no kas ir vajadzīgs. Kas ir vajadzīgs, tieši tā. Pēc tam jau rodās glezniecība, tā kā mēs esam dekorātors, un tad skatos gleznotājs, jau ir vesela specifika, kas jau. Bet es gribētu šeit vēl tikai vienu teikumu iespraust, ka tas bija ļoti cieši saistīts arī tomēr ar ekonomiskiem faktoriem. Pilnīgi pareizi. Bet redzit, tu jau var teikt. Par prospektiem runājot. Jo dekorātori kā tāda, štata tāda nebija, vai nebija krāsotāji, daļkrāsotāji, kas sarunāja, kas uzkrāsoja. Tā kā tas tiešām saistās ar ekonomiskiem apstākļiem. Un taču, kad parādījās, mani no 80. Gads Alnans jau bija Lenori, Bēdu luga, Asaru luga. Franka kungs vienu dekorāciju tur uzmālējis. Ainas tur ir dažādi, bet vienu dekorāciju bija uzmālējis. Tāda luga kā Lenore nezaudēs pievilkšanas spēku. Te savienojas dziļi aizgrābjoši skati ar krāšņām dekorācijām, lai skatītājiem liktu baudīt patīkam vakaru. Protams, tās krāšņās dekorācijas nebija, bet kā nu bija tā viena dekorācija, tā viena aina, tad tomēr par to varēja priecāties. Jā. Radio Fonotekā ir viens interesants ieraksts, kas atgādinās mums par pirmo izrādi. Žūpu Bērtuls dziesma vai esi vainīgs, Jura Vaivoda aranžējumā, dzied Ķesteris.
Labs lapiņas iet puķītes, gaida savu plūcējiņu, gan rozītes, magonītes, gan puļenes sātmalē. Man patīk visas puķes, es plūcu visas puķes, man smaržo visas puķes, gan rītā vakarā. Man patīk visas puķes, es plūcu visas puķes, man smaržo visas puķes, gan ziemā vasarā. 81. Gadā izrādot lokalizēt joku lugu Rīga dienā un naktī sludinājumā skatītāju uzmanība vērsta uz jauno dekorāciju. Rīgas tirgus skats uz Daugavu un Jelgavas ārīgu. Tātad reklāmē tikai vienu mazu daļu no izrādes, nekā kopumu, bet tas atkal ir tas pats Franka kungs, jā. Tātad viņš ir krāsotās, viņš pat nav dekorators, viņš teātrī nāk un dekorā, viņš tiek laikam aicināts, jā, bet viņš dekorē, bet viņa profesija ir, viņš ir krāsotājs faktiski un izpildi. Mums bija interesanti saruna pirms raidījuma ar Ingrīdu, ar jums par to, kas tad ir, un jūs labi pateicāt, ka tēlotāja māksla, kad mēs runājam par mākslu, tā ir tēlot. Tēlotāja māksla, teātras ar mēs taču tēlojām, jā. Jūs ļoti precīzi noformulējat to saiti tēlotāja mākslai ar skatuves mākslu. Nē, es vienkārši tādā nozīmē jums to Gunta teica, ka man vienmēr tā kā drusiņi nāk smiekli pa to mūsu kārtulu vācietības sindromu, no kuru mēs netiekam vaļā, un cik ātri mēs ieviesām latviešu valodā vizuālā māksla, ja, kas patiesībā ir tīrs anglicisms. Jā. Un es tomēr konsekventi turos pie termina tēlotāja māksla. Viņš, kā jebkurš termins, nav pilnīgs, bet es viņā redzu tā mākslas vispār būtību, jo ne tikai attēlot un ne tikai aktieris tēlo un ne tikai respektīvi tur ir ļoti daudz tās saknes tālāk, es negribu šeit valodniecības jautājumus jau iedziļināties, bet viņš izsaka ļoti precīzi vispār mākslas būtību, jo ja mākslā nav tēla, ja pietrūks tēlainības, tad arī mākslas, tad ir ļoti grūti runāt par pilnvērtīgu mākslu, tā es tā teiktu. Profesori, jo mēs ejam, tagad Alunāna laiks ir, jā, tur, ja mēs ejam vēsturiski tajā secībā, tad Alunāns, jā, viņš milzīgi taisa tādu lielu pacēlumu latviešu teātrī. Tur nāk muzikālās izrādes, mēs pagājušreiz arī runājam. Jā, bet par dekorāciju, par noformējumu nekā labi tur mēs pateikt, jā. Pieticīgi. Bet tu minēji ar Franka kungu, jā, man ir pa Franka kungu, jo tad bija drusiņi vēlāk, 88. Gads, jā, cilvēks naidnieks, Rode Ebelings tad ir. Te režisors Rode Ebelings un dekorators Franks centās pārsteigt skatītājus ar neredzētiem efektiem. Ledus pils bija krāsota tiešām tik krietni, ka skatītāji sāk izsauktās radītāju Franka kungu skatūs. Redzi, uztaisīt dekorāciju un nu, skatītāji sāk jau pat... Jā, efekt, bet tas jau ir redzēt, Alunāns tad aiziet, teātrim vajag vadītāji, teātra vadītājs un režisors ir tātad vācietis Hermanns Rode Ebelings, bet viņš ir vācietis un, protams, vācu skola jau ir jau citā augstākā līmenī un, protams, jā, tur ir visādi kuriozi, jā, jo viņš neprot latviešu valodu, viņš vācisku vārdu izrādes. Kā tas bija? Ļoti interesanti būtu tā. Bet tās skolas jau ienāk, tad tie fluīdi nāk no, gan no austrumiem, gan no rietumiem. Tā kā šodien arī, vai ne, mēs taču skatāmies izrādes, kas, kur, kā, bet toreiz jau tā video bija tāda slēgta, tomēr zināmā mērā. Jā, bet redz, Franka kungs kā bija, tā palika. Jā, ilgu laiku viņš ir ilgu laiku. Par šīm varbūt tām ietekmēm, ja? Kas tad ietekmē, tātad ir latviešu mākslinieki jau brauc un studē, ja? Tur ir senie mākslinieki, bet tad tas Vilnis 90. 80. Gadu Rozentāls, ja? Rozentāls zina, ja? Krāsotais skolā pastrādā, brīnišķīgs darbs, viņi novērtē, iesaka, tu esi labs mākslinieks būt. Viņš tas ceļš caur teātru viņam uz mākslu. Un vēl citiem arī interesants ir. Ingrīd, kā jūs
varbūt Nē, varam nu, pāršķirt to lapus. To lapus var pāršķirt ļoti viegli, bet tad ir jāiedomājas tā situācija vispār, ja nu, mēs nevaram tik viegli paļauties varbūt uz tā laika leksiku, ja. Jo, ko nozīmē tajā laikā krāsotājs, tas nav tas pats gluži, ko mēs šodien saprotam ar vārdu krāsotājs. Ja? Nu, es varētu tad par Anitu arī teikt. Ziniet, viņa bija pie Zemgala krāsotāji. Jā, bet mēs labā nozīmē to. Nē, jā, es bet saprotu. Protams, ne jau, bet es tikai gribu teikt, ka visas tās mūsu sarunas, mums tad būtu jāmēģina likt lietā visu iztēlu un arī pēc iespējas precīzāk, bet, nu, ja mēs runājam par ietekmēm, tad vienmēr tiek tā kā uzsvērts, ja, vismaz daļa mani kolēģi tā nepārprotam mēģina to latviešu mākslu visu laiku pievilkt, ka, nu, tāds tur Franči, Beļģi, Vāci, Pēterburgas akadēmija, es tik šauri, Nu, varbūt tas nav šauri, bet man ir cits viedoklis šai jautājumā. Mm-hmm. Neapšaubām, ka mēs dzīvojam Baltvāc vidē, neapšaubām mēs bijām Krievijas province. Ja? Nu, divas lietas, kas nav nekādi izslēdzams. Jā. Bet mēs dzīvojām savā valstī ar savu nacionālo domā, lai gan valsts vēl nebija. Mēs dzīvojam savā zemē ar savu nacionālo piederību un ar savu funktieri un ar latvietim vien raksturīgu, es viņu sauc par divdabību, bet tas ir ļoti būtiski, jo pie citām tautām es tik lielā mērā, varbūt arhaikas periodos, jā, bet tik lielā mērā neesmu novērojis un pat līdz šodienai, Kad, ja man pras, kas ir latvietis, es saku ļoti īsi, ja? Tas ir skaistais plus funkcionālais. Ja mēs ņemam tā mūsu tautas mākslu, viņa nav tikai funkcionāla. Tur ir, viņa vienmēr ir skaista. Meistars, krēsla atzveltni, jeb rokturs, ja? jeb tā strīpiņa, kas tiek ieaust villainē, kas ir Tikai funkcionāls priek, jāuzsad seģeni šodien augsts laiks, ja. Un, nu, vārdu sakot, respektīvi tā mūsu nacionāla, ja par ietekmēm, ja, jā neapšaubāmi, tas, ko mēs varējām iegūt Pēterburgas mākslas akadēmijā, tā ir tā laika Eiropas viena no labākām izglītībām. Štiglits skola, tas jā, vispār ir brīnums. Jā, tas ir fenomens. Bet neaizmirsīsim, ka pēc tam jau, kad mūsēji ir beiguši gan Pēterburgas akadēmija, gan Štiglits skola, jauni puiks tiek uzreiz uzaicināti par Štiglits skolas pasniedzējiem. Ja? Purvīts uzreiz tiek aicināts uz Pēterburgas akadēmiju par pasniedzēju un profesoru. Tā ir tā īpašā skaistums, tā emocionalitāte kopā ar amata, jeb aroda, kā es saku, ļoti bieži izlietoju vārds arots, jo tas ir arots, profesijas, izpratne caur funkciju, tā tad prāta darbība. Jā, tā tas ir, tā tas varētu būt, bet ko tu darīsi? Tā gadsimts iet uz beigām, un mums īsta scenogrāfa joprojām nav. Nav. Atsevišķi, jo līdz 97. Gadam vācietis, Augusts Millers, pēc tam dekorācijas gato Kūrava un Pasila darbnīcā, Nu, tā kā daļkrāsotāji. Uzņēmums, vai ne? Uzņēmums, kas taisa uzmālē dekorācijas. Un tas ir diezgan, Mātiņš noteikti daudz labāk zina, jā, ka īstā dekorācija, nu, tā, kā citādāk saukt, nu, scenogrāfija, īsti sākās vēlāk. Mēs nekā nevaram iesākt. Pie tam par tiem vāciešiem, jā,
Nu, bet ko tu darīsi, viņi, nu, viņi bija. Un arī izrāda Zeibaut lugu trīs soļi uz laimes, un es skatos, Laumans to aizrādījis arī. Uz skatuves neredz nekā latviska, bet pretī rēgojās vācu būdiņas. Latviešu, tā kā diezgan sarežģīta tā, tā lieta bija. Nu, tā lieta ir tikpat sarežģīta kā šodien, izglītība un nauda. Bet mazam intermezzo tā laika noskaņai Emīls Dārziņš, vēl tu rozes plūc. Blaumaņu vārdi dzied Pauls Saks. Tagad atgriezīsimies vēlreiz pie tām ietekmēm, vai jums cienījāmies scenogrāfi, vai jums, jums ir tāds savu iekšējā sajūta, no kā jūs ietekmējaties. Protams, Anna, no, no Krievas skolas, brīnišķīgi Dailes teātras studija. Ja? Ja, varbūt tu un pēc tam Mārtiņš, ja? Varbūt tā, nu, par, tām, par tiem iespaidiem, ko mēs mācam, mums taču jāmācās, visu mūžu mācamies, bet kas, kas ir tas, kas man pievēl, kur es pārbaudu, vai tas ir pareizi, vai tas sajūtas, un, un kā man viņas noķert? Skatūs uzdevumam. Vai nekad neesmu tā pārdomājis šādu tēmu? Ne, pavisam, pavisam brīvi tā tas. Ietekme. Nu, neapšaubām, kad mācoties Maskavā, es esmu daudz skatījusies un vērojis dižos Maskavas māksliniekus, kā viņi scenogrāfijā strādā. Tāpat arī atbraucot Rīgā. Ja? Tāpat tā ietekme viņa varbūt, nu, viņa paliek kaut kur zemapziņā. Viņa jau nav tāda tieša un atklāta. Ja? Šodien scenogrāfijas jēdziens viņš jau ir daudz dziļāks. Ja? Tas jau neaprobežojas tikai ar telpu vien. Tur ir scenogrāfija ir kā nu, sinkrētiska māksla. Vai ne? Viņa nevar pastāvēt pat par sevi. Tur ir gan dramaturģija, gan režija, gan gaismas, kā jau mēs te dzirdējām, Ingrīda Burāna minēja. Visus tos piecas komponentus kādu nu, tur saiet kopā. Tā kā tā ietekme vienmēr māksliniekam ir kaut kur dziļi iekšā sēdoša. Un šodien jau pasauli ir atvērta, jā, un mēs zinām, ka Mārtiņš arī ir Japānā taisīs izrādi, jā, ja nekļūdos, jā, un, un šodien mēs varam tur un tur un tur, un kā, kā tu vērtē šīs ietekmes varbūt? Nē, nu, ietekmes ir, nu, tieši tā, nu, scenogrāfs šobrīd, nu, tā ir nemitīga mācīšanās no viss, kas notiek apkārt, ja, jo, jo noderēt var pilnīgi jebkas, ja, un jebkurā brīdī. Ja. Tas var būt saistīts gan ar, ar, ar smaržu, ar gaisu, ar, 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 ar gaismu, ar, ar fiziku, ķīmiju, nu, ar pavārmākslu kaut vai. Ja. Jebkas var noderēt, jo tā tiešām ir multimāksla, un, nu, un ietekmējamies no jebkā, no, no tā, kas iet arī pa televīzoru panorāmā un no, no, no visa, no, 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 no uztveres ātrumu, ja, skatītāji, ja, un, un, un no visa kā pārbaudīt, var tikai uz skatītāju, kad strādā. Arī Krodars teica, ka nu, mēs varam visu to labāko ja, iedomāties un visu ko taisīt, atnāk skatītājs un tad tikai redz kāds štrunci sanāks. Pārbaudīt uz skatītājiem, bet kā skatītājs grib teikt, man vienmēr Mārtiņa dekorācija, es ne, tas ir kaut kas jauns, tas ir atkal pilnīgi pastāvīgs, tas ir kaut kas citādāks. Nu nevienu brīdi man nav kaut kāda ilūzija, kā kaut kādas ietekme, kaut kas, nu ne jau runāt, nevar absolūti runāt par aizgūtu. Bet man vienmēr tiešām saista jūsu patstāvība, jūsu ceļš, jūs ejat savu. Kā, kā tie iespēja varbūt visi sagūluši jūs? Tā ir cita lieta, bet es jūsu patstāvību ļoti augstu cienu.
Tas es pilnīgi piekrītu, Viktor, par Mārtiņai, bet tur ir viena lieta, ka Mārtiņš jau pareizi pateica. Nu, tā to ietekmu to tiešām nevar saprast tā šauri. Ja? Nu, jā. Jo tas tiešām ir reizēm neaptveram, ja tu izdomā nezin ko, ja? Un tad tev garām nošauc kaut kāds vēž gar ausīm. Un tas nenozīmē, ka tu maini savu iekšējo būtību, jeb pozīciju, jeb skatījumu, bet tas vēš pieliek kaut ko. Ja, bet runājot par teātru, scenogrāfijas lietām, es domāju, viņi tik strauji attīstās, ka varbūt ka pat teātrs provocē scenogrāfs kļūt par režisoriem un pašiem inscenēt. Un es jau zinu dažus piemērus, piemēram, nu pat tās viens no jūsu kolēģiem arī vien simfoniju inscenēja. Es neredzēju, ja? Tā kā šeit, un Liberts jau arī taču vai neveidoja, arī režijas, jā, un vēl, bet tas ir varbūt drusciņ tālāks jautājums. Interesanti, ka... Nē, es atvainojos, Gunt, es tomēr šeit gribētu iejaukties un pateikt savu viedokli, ja? Es, protams, priecājos par katru cilvēku, kurš paplašina savus varēšanas robežas. Bet, ja mēs runājam par šodienas situāciju teātrī, tad, manuprāt, tas ir ļoti bīstams fenomens, jo tas nenozīmē, ka tur nevar būt veiksmes, un ka tas... Bet es vienmēr tomēr vairāk esmu iestājos par... amatu. Mm-hmm. Un katrs amats ir prasa noteikt zināšanas, noteikt mācīšanos, noteikt izglītību, noteikt pieredzi un tā tālāk. Un tas, kad šobrīd režisori domā, ka viņi var būt dramaturgi, un arī scenogrāfi, un scenogrāfi domā, ka viņi var būt režisori, un aktieri domā, ka viņi var būt režisori, un tas rada tādu aptuvenību brīžiem mūsdienu teātru kopainā, ka tas pazemina kopējos kritērijus. Un nu, tā sabiedrība, nu, teātris jau nav izolēts, un neviens mēs neesam izolēts no tās vispārējās sabiedriskās noskaņas, un tā pašslavināšanās, kas šobrīd sabiedrībā valda, jo mums jau ir tikai izcilības un staigājošas leģendas 30 gadu vecumā, tas mums ļoti, no, manā skatījumā mums tas nenozīmē, ka kāds nevar eksperimentēt un kaut ko darīt. Es noskatījos ļoti interesanti Homo Novus Dzudzillo pār to režisēto uzvedumu un tiešām ļoti interesants iestudējums, bet kā scenogrāfi viņi man pārliecina vairāk. Nu, tā. Ingrid, paldies. Jā, atgriežoties senatnē. Tātad teātrs latviešu teātrs attīstās un ir vajadzīgi šī vizuālais fons un atmosfēra, un atmosfēra palīdz radīt, kas mūzika. Un režisori piesaista muzikālu, Alunāns ar savu kuplējām, un vēl, bet operet un operi ienāk latviešu teātri, un tas ir kaut kāds brīnums, nav atsevišķs operas teātrs, arī vācu teātrs, pirmais teātrs, tur taču bija kopā drāma, bija smiksējās, bet arī latviešu teātri ienāk. Un viena no vispopulārākajām operām ir dzīvība par caru. Tātad Glinkas mūzika, Ivans Susāņins, un tā ir vispopulārākā. Tas ir milzīga daudz izrādes, un mēs atgriezīsimies, bet es gribu palūkt rādio vienu ierakstu dzīvību priekš cara, tātad Koris Slavsja no šīs operas. Interesanti, ka 55. Gada apvienotais dziesmu svētku koris viņa dzied Jāņa Dūmiņu vadībā. Lūdzu. Thank you.
redz, tur bija krieva augstmaņa ar vajadzīgu. Kur ta viņi ņēma kostīmus, ko? Jā, te ir ārkārtīgi interesants viens dokuments. Es gribētu lūgt, vai būtu Anita, var nolasīt. Jā, šeit, kas ar to, ar tiem kostīmiem? Jā, tieši to. 1888. Gadā sākumā Rode Ebelings atjaunoja dzīvību priekš cara. Krāšņākā uzvedumā un izrādi no jauna pulcināja daudz skatītāju. Teātra komisija nopirka no Rīgas krievu teātra antepreniera Babikova krievu bajāru kostīmus, kas stipri greznoja izrādi. Režisors aranžēja gāru svētku gājienu. Krievijas augstmaņi tur parādās visā to laiku spožumā, rakstīja avīze Baltijas vēstnesis 1888. Gada 23. Numurs un paskaidroja skatītājiem. Bajāri sadalās pēc apģērbiem. Cepuru augstums nozīmē augstos amatus, visaugstās tumšās zvērādu cepures un samta kažokus valkā valsts domes bajāri. Bet kņāzu dzimuma locekļi valkā izšūtu stālies svārkus un paaugstas cepures ar atgāstām malām. Sudraba un zelta izšuvumu skrūtīm nozīmē činu. Visbēdīgi iepriekš paša cara nāk rindi, pāži, mazi bajāru dēli. Sudraba apģērbos. Visam svētku gājienam pa starpām iet streļci, to laiku gvardes karēvi. Pārstutēto izrādi kuplināja arī balets, trīs dējas Mazurka, Krakovjaks un Maskrievu dējas. Tās izpildīja viesi Varšavas dejotāji Zavadovska, Orlita un Strujskis. Kādā citā izrādē piedalījās dejotājs Grinicka no Maskavas. Paldies! Jā, bet redz, ļoti... Te tos kostīmus varēja nopirkt, bet kur te viņus, jā, bet kur te viņus ņemt, jo tā... Tā rezerva bijusi ārkārtīgi niecīga, nu, sevišķi ar vīriešu kostīmiem, nu, viņi vienkārši nav. Aizņēmās. Nu, aizņēmās, nu jā. Vienā no recenzijiem varēja lasīt. Viens un tas pats uzvalks aktierim jānēsā dažādu laikmetu lugu izrādēs. Kā aktierim ap dūšu, kad nodilušos svārciņos, jāstājās pretī grezni rotātai, tās pašas kārtas kundzei. Nu, tāda bija realitāte. Un vēl viena no Blaumanis, jā. Ir nekavieši laika, jā. Rudolfs Blaumanis, tas druskas, tas ir 99. Gads, drusciņi tā kā uz priekšu, jā. Jā, Ozoliņa laiks. Ozoliņa laiks, jā. Tikai cienījamāks ārējais veidols. Ārējais veidos jaunajam Faustam gan būtu bijis vēlams. Novalkā tā melnā triko tērpā ar netīri baltu, neglīti platu kruzuļu pušķi uz krūtīm, mīlēja un cieta šis Fausts. Nu, un tā tālāk, jā. Nu tāda bija tā laika realitāte. Ekonomiskais faktors, jā. bet kostīms ļoti svarīgs. Svarīga detaļa teātrī. Mārtiņ, kā tev? Vai tu strādā pats ar kostīmiem, vai tev ir kostīmu mākslinieci, tu tomēr tas dalās? Pāris precedenti minimāli ir bijuši, bet nu, kostīma tā ir tāda arī atsevišķa specifika, un, kā es saku, tur jābūt ļoti lielam psihologam, un dekorāciju pretī nerunāju. Jā. Tur man ir vienkārši, jo tur ir... Jā, profesor. Bet varbūt, kad te mēs jau varam... Pie viena fakta atgriezties, varbūt to papilnās, redzi, ir Vaidelote, jā, 94. Gads, un tur mēs sludinājumā varam izlasīt, jā, ka jaunus kostīmus pēc Pēterburgas akadēmiķa Jāņa Rozentāla un Artūra Baumaņa kungu zīmējuma pagatavoja tu Ferdinand Krieger kungs un Hipšoņa kundze pēc Jāņa Rozentāla un Baumaņa kunga zīmējuma. 94. Gads, kad tas ar kaut ko iezīmē, ka... Jaunie latvieši mākslinieki, kas jau orientējās, jā, bet viņi ir saistīti teātrim. Vai ne Rozentāls, taču, vai ne, ir korists Rīgas latviešu teātrī.
Nu, bet tad jau laikā viņš jau bija studējis jau Pēterpilī. Jā, nu, jā, bet viņš Rozentāls faktiski visu savu mūžu nesarāva saites ar Rīgas latviešu teātru. Par kostīmiem runājot, nu, Anita varētu papildināt. Anita jau ir gan kostīmas veido, gan scenogrāfijas. Par kostīmiem, jā. Jā, un lēles ļoti būtiski, tā taču būtu ļoti būtiski lieta. Es te gribu, Anita, atgādināt vai ne viesiem un klausītājiem, tavs kursu biedrs arī viens slavens kostīmā, kurš šobrīd pasaulē. Un... Jā, tā ir senāts, ka es mācījos kopā ar slaveno modas vēsturnieku Aleksandru Vasiļevu. Sēdējām blakus vienā solā un apmeklējām visus slavenākos Maskavas uteņus un antikvariātus un vilkām no turienes ārā visādas interesantas lietiņas. Ko citi metārā savā laikā un taisījām savu teātri. Tas tāds laiks arī ir bijis. Jā. Jā. Zvanu kādreiz kostīmu māksliniekam, kur tu esi? Es esi utenī vai tādā? Jā. Es domāju, ka tas ir interesanti. Un kā, jā, Ingrīd, varbūt par šiem kostīmu lietām teātrī varbūt ir kāds viedoklis? Nē, nu, kostīmu mākslinieks mums ir brīnišķīgs un man ir ļoti žēl, tieši tāpat kā scenogrāfs, ja, ka patiesībā tas darbs ir nenovērtēts un netiek akcentēts. Nu, tā ir ar visām tām dubultējām izglītībām, ja, jo mums akadēmijā mākslas zinātniekiem manā skatījumā netiek pienācīgi izglītība iedot tieši teātri tādā sapratnes jomā pie radzobas savukārt netiek universitātē teātri zinātniekiem iedot pietiekums pamats, lai viņi varētu profesionāli novērtēt scenogrāfiju. Nu, ja gadās kāds laimīgais, kas pats patstāvīgi sitās tam cauri, tad bet es atceros vienmēr nu, tā, kā tādu lielu pāri darījumu visām tām mūsu brīnišķīgajām dāmām. Toreiz viņas bija 11, viņas bija uztaisījuši vienā galerijā. Nu, viss pēc kārtas. Anna Henriksona un Ilze Vītoliņa un Ieva Kundziņa un vienalga, ko es šeit arī nesaukt. Ja viņiem katrai ir savs rokraksts un savu gaumas izjūtu un savs profesionālisms ļoti augstā līmenī. Un viņas bija uztaisījuši izstādi tad no kostīmu skicēm un tad neliela izstāde un tik interesanti. Ja, un es tā domāju, neviena rinda neparādījās, nevienā izdevumā, ja? Jūs iedomājaties Latvijā, ja mēs varam, es nemaz nerunāju par pāriem, kas tais strādā regulāru kostīmu jomā, ja, bet ja 11 dāmas, ja, tā var, mēs varam lepoties ar 11 dāmām, vai tas nav pārsteidzoši? Tas ir pārsteidzoši. Nu, tas ir pārsteidzoši. Mēs strādājam tādā lielā institūcijā kā teātrs un režisoram ir palīgi un scenogrāfiem ir palīgi un ir tehniskais personāls un kā veidojās, teiksim, uzveduma daļa, tātad tur atiet atkal jūsu pārvaldījumā ir gaismas, rekvizīti, kostīmi, grims, nu ir svarīga lieta šīs lietas teātrī. Tas ir tas kopdarbs, tas milzīgais mākslinieku kopdarbs, kur atkal ir tas, ko Ingrīd ļoti precīzi formulēja, amats un ārots. Ja? Un ja katrs ir savā vietā, jo katrs fantazē, latvieši lieli fantazētāji, viņiem fantāzija strādā, bet ir tomēr šis sadalījums, un ja šie palīgi precīzi izdara tas, ko jūs esat zīmējuši un iecerējuši, nu tad tam rezultātam ir jābūt. Kā jūs, Mārtiņ, nu, piemēram, nu, milzīga mašinērija teātrī ir šodien? Nu, tā jau, profesija jau tieši tas arī ir, ja. Viens ir iecera, bet profesija ir tas, kā iecera novest līdz rezultātam, ja. Un tas, protams, darbs ir teātrs ar kolektīvu mākslu, tā teikt, ne tikai kolektīvs, kas skatūs, kas ir aiz, ja, un tur ir daudz aspekti, gan cilvēciski aspekti, finansiāli aspekti, meistarības aspekti un tā tālāk,
tālāk. Tas viss ir ļoti cieši saistīts, jau, un ļoti cieši saistīts ar naudu. Es abrīnoju tos tehnisko personālu, kas par tādu nodalgu projām teātri strādāja, un tur ir vēl tomēr ir saglabājušies arī skatuves gleznotāji, kas ir izmirstoši profesija, bet kas reizēm ir tik nepieciešama, lai dabūtu šo dzīvību, ja dzīvo roku, ja ne visu var tā teikt ar druku un projekciju aizvietot, ja, un tas nu tas ir tā. Paldies, Anita, liels process. Leļu teātrī noteikti vieglāk. Nu, leļu teātrī nebūtu nav vieglāk, jo mēs šodien esam uzsākuši tādu mazlietiņu tādu rūpniecisko ražošanu, kas ar mākslu kopā nu, slikti iet, jo meisteri mums ir ļoti labi, bet tas ritms, ko dzīve mums diktē šodien, un es domāju, ka visos teātros tas šobrīd tā ir. Tas ir tas, ko pieminēja Burāns kundze, kad zūd tie augstie mākslas kritēriji tikai tāpēc, ka mēs ražojam. Bet meisteri mums ir labi, un mākslinieks tas, kas to procesu it kā vada un tur savās rokās, viņš ir ļoti interesēts, lai tā viņa ideja un tā iecer netikt nogremdēta. Un tāpēc, nu, es domāju, ka tā sadarbība veidojās tīri laba, bet nu tā reizēm laika trūkuma dēļ un arī direktori nepārtraukti krata pirkst, kad varbūt pa dārgu nepērciet lūdzu tās kur vai nepērciet tur tik dārgus materiāls, ekonomējiet, ja? Nu, tas arī ir tas aspekts, kas mākslinieku bieži vien dzen pa kumpalām un nezinu kur un tā tālāk. Padomājiet, kā jūs priekšgājiet 100 gadus atpakaļ, ko atgriežamies, viņi darīja režisors, jā, apmēram, veidoja, lika, tur, kā tas ir, bet jā, bet no dzīviet uz priekšu. Nekas nav mainījies, Krastiņš arī manās kurpēs staigā pareiz, par skatuvi. Pareiz, es arī daudz, ko esmu nesu visu. Tā tas ir, ja, nu tāpat tās, ja, viss citā kartībā, bet... Bet noslēgumā es gribu vienu radio ierakstu, vienu dziesmu. Dārziņš Pauls ir tāda izrāde melanholiskais valses. Vai. Dailes teātrī. Jaunība dzied Artūrs Skrastiņš. Kā pa tumsu, kā pa ēnu, kā pa rudeņai no miglu, tā tu atnāci un šķīries zelta jaunībā. Teicies mani vest caur garšu pāri muklājiem un purviem, tur, kur mūžam lauki zaļo, puķes zied un zilā gaisā mīļā saulē miet. Liels paldies teātra scenogrāfiem, kostīmu māksliniekiem, gaismu māksliniekiem, frizieriem, grīma māksliniekiem, dekorāciju un kostīmu radītājiem, tehniskajam personālam, uzvedumu daļas vadītājiem un visiem, kas uztur dzīvu teātra mākslas bagāto veikumu pagātnē, teātra un sabiedrības humāno garu, radošās un tehniskās aktualitātes, tā palīdzot veidot mūsu dzīves saturīgāku, labāku, interesantāku un skaistāku. Latviešu teātra māksla 18. gadā svinēs 150 gadus, par to ir vērts šodien domāt, atgādināt, pieminēt un cienīgi atzīmēt. Lai skan, lai veicas, lai izdodas mums visiem kopā. Šodien radioteātra studijā par latviešu scenogrāfijas sākotni un būtību latviešu teātrī sarunājās mākslas zinātniece Ingrīda Burāne, Leļu teātra galvenā māksliniece Anita Znutiņa, Šēra, teātra zinātnieks akadēmiķis Viktors Hausmanis, Dailes teātra galvenais mākslinieks Mārtiņš Vilkārs un es Guntis Gailītis. Paldies jums par šo sarunu un uz tikšanos nākošreiz. Atbalsta Borisa un Ināras Tetereva fonds.